kā jums iet? Labi, pirmā reize tik laicīgi. Esat gatavi jau? Pirmā reize? Nē, trešā sezonā. Mēs jūtamies. Ļoti labi. Pagaidām. Mēs esam nolēmuši uzvarēt. Pārvarēt sevi vismaz. Uzvarēt sevi. Vēlams neapmērcēt kājas, un nu, tagad sagatavojamies kalli, uzņemam banānus, apēdam, uzdzeram kārtīgi, sagatavojam dzēriens, kāpsim tu lēvās iekšā brauksim. Kā ir pirmo reizi? Būs vēl kas nevēlas. Es nezinu, ko būs. Galvenās dzīvēm atgriezties. Tik traki jau nebūs. Šitā ir rīzi. Verīzi, īzi. Kur ir kāri? Es esmu slims. Šitā ir grūtāji. Tad esi to. O, jo, psi.
Labi, liec Nelī, baigi forši, baigi forši. Labi, ka izturējā. Pirmā pieredze veidnē. Jā, pirmā reizīte. Doing when a what doing when a fat boy stripping.